cepur nost un visi tie, kas tur kaut ko izsikās vai kaut ko dara, atveriet savu klubu un tad sāciet runāt. Ja Vīksne būtu top formā un Osborns būtu ierindā, tad tā sērija varēja izvērsties varbūt citādāk? Tad Toms Skuja neiemēs 32 punktus nekādā variantā. Es neesmu runājis ar brāli, bet es noteikti viņam pateikšu, ka tu nodod informāciju, ka Eiropā tā nedara. Šogad Prometejs nav rādījuši pareizo attieksmi, manuprāt, pret basketbolu kopumā. Drošākajam kazino Latvijā PuffBet LV jauna un jaudīga starta paka. 100 brīvspēles pēc reģistrācijas, 10% cashback katru nedēļu un zibi izmaksas uz visiem laikiem. Ienāc PuffBet LV. Sveiciens pavasarī laikā, kad basketbolā skaita cāļus un arī PuffBet Latvijas Igaunijas līgā ir sākt skaitīt cāļi. Šodien par aktualitātēm šajā līgā runāsim kopā ar vīru, kurš jau ir vismaz saskaitījis dažus no saviem šī pavasara cāļiem. Mārtiņ Gulbi. Čau, Mārtiņ. Sveiki, sveiki, sveiki. TTT Rīga galvenais treneris, arī Latvijas izlases galvenais treneris. Mārtiņ, jāapsveic tevi droši vien ar pirmās ražas novākšanu. Baltijas līgas tituls. Jā, paldies liels un... Kaut ko izcīnīt vienalga kādā līgā, kur tu piedalies vai darbojies no vis zemākās, no tādām amatieru līgām līdz pat visaugstākajā līmenim. Tas nav vienkārši un tas noteikti katru gadu tev ir jāpierāda no jauna un katru gadu tev ir atkal jāuzvar. Tā kā tas bija sarežģīts posms, ir īpaši pēc pusfinālā spēles, kur mēs zaudējām būtībā divus pamat cilvēks, kuri mums veido situācijas, ja vienkārši iet pāri laukumam un rada situācijas, bet ļoti patīkams tituls ar raksturu, ar tādu cīņu un tiešām ļoti labas emocijas un labs tituls. Nu jā, tas fināla turnīrs notika Palangā, apspēlēt Klaipēdas starptautisko universitāti finālā. 77-66. Cik viegli vai grūti nāca vispār šis tituls, ja mēs neskaitam, nu, tādā plašākā bildē skatāmies, ne tikai šī fināla turnīra ietvaros? Nu, ļoti sarežģīti. Mēs vēl neesam pievērsušies galveniem tematam šodien vīru basketbolam, bet ir tāda komanda, kura ir apmēram 8 reizes lielāks budžets, un viņi nevar aizbraukt uz spēli. Un mēs pusotru mēnesi spēlējam ar 7 meitenēm. Mēs arī spēlējam augstā līmenī un mēs spēlējam ar 7 meitenēm, no kurām tikai vienai bija vairāk kā 20 gadi un mums tāpat bija jānotur līmenis, mums tāpat tās bija jāizcīt. Braucāt uz visām spēlēm? Nu, mēs braucām uz visām spēlēm un mūsu soliņi nesēdēja 4 pamats sastāvu spēlētājus un tāpēc tas nebija vienkārši un katrai no spēlētājām bija jāspēr solis augšup un jādara lietas, ko viņš varbūt ikdienā nedara un sezonas griezumā es pilnā sastāvā aizvadījām šķiet vienu mēnesi un tā kā tas ir bijis ļoti tāds garš ceļš, kurš vēl nav noslēdzies un decembra vidū pat ātrāk, novembra vidū mēs zaudējām savu pamatcentru, līdz ar to mūs palika 17 gadīgi meitiņi kā pamatcentrs, bet cepurnost viņai un cepurnost visai komandai par to, kā viņi reaģēja katrā no situācijām un tas tiešām ir ļoti patīkams brīdis, skatoties arī šos kadrus, tas nebija vienkārši un liels respekts arī pretiniecēm, kurus izrādīja ļoti lielu cīņu un tādu pretestību. Nu jau Pulver Palangā bija Final Four MVP, viņi ir tā kā šīs komandas motors? Nu pavisam noteikti, Ieva pēc pagājušās sezonas, ko viņi pavadīja Stambulā, Galatasaray, nu, bija nedaudz zaudējis to savu spēli, kā viņa izskatījās un kā viņa bija darbojusies. Un līdz ar to ļoti iespējams tas bija arī galvenais iemesls, kāpēc mēs neiekļuvām Eirolīgā, kur mēs pamatturnīrā pirmajā kārtā zaudījām. Bet ļoti iespējams, ka tas pat nāca mums par labi, ja mēs atskatāmies uz tiem resursiem, kas mums bija pieejami. Un, nu jā, pēdējie 3 mēneši jāsaka atklāt. Nu, Ieva ir dominējusi. Viņa tiešām ir dominējusi katru reizi, kā viņa pieskarās bumbai, tā ir situācija vai punkti. Tā kā man ir liels prieks par viņu un tikpat liels prieks par visu komandu. Lauzis, 5 titulu 5 mēģinājumos TTT Baltijas līgā. Tavs 3. tituls, nu, tas nozīmē, ka TTT absolūts dominants no Baltijā. Vai ir kāds, kas tuvojas? Nu, katru gadu jau tuvojas, ja mēs paskatāmies 5 gadu nogriezīšos finālus, neviens no fināliem nav bijis viegls, un es domāju, ka jūs arī ļoti labi zināt, ja izšķirās viss vienā spēlē, jebkas var notikt, un kāda komanda iesāk veiksmīgāk, iegūst pārliecību, iegūst
kaut kādas labas sajūtas un tādu labu ritmu, tad ir grūti apturēt, tāpēc mēs ļoti rūpīgi katru gadu pieejam un es domāju, ka tas nav vienkārši vienā spēlē izcīnīt titulu, tā kā, nu, ja mēs vēl paskatāmies to, ka 5 gadus Vanesai Jāsai 5 titulu, 20 gadu vecumā tas arī, manuprāt, ir diezgan iespaidīgs un vispār kopumā, man liekas, ka basketbolā katru gadu ir tāds gada piemērs. Un es domāju, ka šī balva jau šobrīd pienākās Vanesai Jāsai pēc, man liekas, ka 3 reizes sezonā viņa nu, izmežģīja potīti tā, ka tā potīte bija lielāka nekā man galva. Un pirmajā reizē pirms Eirokausa spēles, tur bija 3 dienas, ko sagatavoties viņa spēlēja, bet šajā turnīrā piekdienas vakarā, nu jā, tā potīte bija vēl lielāka un visu laiku tā vienu tā pat potīte, kas liecina par to, ka nu, tur tas vairs nav mežģījums, bet tur ir kaut kas vēl nopietnāks. Un piekdienas sapulces, pēc sapulces es noziņoju komandai, ka mēs visticamāk spēlēsim bez Vanesas un Kairas. Un būtībā pusstundu pēc šīs sapulces es skatos ārā pa logu un griežam video treneriem, es saku, skatos un Vanesa, nu viņi nevar pielikt kāju pie zemes, es domāju, ko viņi dara. Viņi aizgājas vienpat uz jūru, pusstundu turējas to kāju. Ūdenī un nākamajā dienā uz brokstiem viņi nevar atnākt, bet nospēlē 22 minūtes. Es nezinu, kā viņi to izdarīja, bet nu, tas raksturo laikam to, kāpēc viņai ir Eiropas čempionāta sudrabs, kāpēc viņi ir All-Star spēlētāji, un tas ir piemērs. Jebkuram jaunietim, es nesaku, ka jāspēlē caur nenormālām sāpēm, bet tas ir raksturs un tā ir, tas pierādās, kāpēc viņi ir čempioni. Jā, ir reizes, kad tas ir attaisnojums. Nu, ir reizes, jā, un es domāju, ka tas parāda, kāpēc viņai ir 5 tituli, kāpēc viņa ir izcīnījusi to, ko ir izcīnījusi, jo viņa nav vienīgā šajā komandā. Mēs daudz spēlētājs ir spēlējuši, bet viņas piemērs ir pēdējais, kas nācis prātā tā kā iespaidīgi. Lā, nu, pirmais treneris, kurš Baltijas līgā izcīnījis 3 titulus pēc kārtas ar šādiem galvu reibinošiem panākumiem, tev vispār kādreiz tu aizdomājies par to, ka varētu atgriezties arī vīriešu basketbolā. Gundars Vētra gal galā arī ar galvu reibinošiem panākumiem šobrīd atkal ir vīriešu basketbolā. Es nezinu, es tā baigi neaizdomājos par to, kas būs, jo tas, kas šobrīd notiek pasaulē, ir diezgan traki un es izbaudu katru dienu šeit un tas, kā tu minēji, katrs no šiem tituliem nav nācis viegli un pagājušajā sezonā mēs visu labi zinām, kur bija TTT nokļūst pirmajā pusgadā. Komandai bija ļoti liels grūtības, būtībā jauniešu sastāvs un šogad arī it kā viss kārtībā, bet šie savainojumi un viss. Tā kā esmu laimīgs šeit būt un es par nākotni nedomāju, man ir jāizcīna vēl viens tituls Latvijā un tad es varu domāt par kaut ko citu, bet šobrīd es par to īsti nedomāju. Klausies, bet ja jau es pieskārošu šim tematam, man tev ir jāpajautā. Pagājušajā vasarā izskanēja aizkulisēs informācija, ka tu varētu atgriezties, ka tev bija piedāvājums, teiksim tā, no kāda kluba Latvijā. Cik tas bija tu reāli, ka tas varētu notikt? 85%, tas, es pat teiktu, es jau biju pieņēmis galēju lēmumu, tā varētu teikt, jā, atgriezties, un es domāju, ka visu līgu, visi ilgojās pēc tā. Tiesneši, jā. Tur gan pārklājās tie tiesneši, abās līgās. Tas tik neinteresanti tur skatīties, bet, protams, ka tā ir ironija, un, bet nu, kaut kā man likās, jā, kad es vēl neesmu izdarījis darbu līdz galam šeit, un mēs atgriezāmies galā Eirokausā, tas ir ļoti, manuprāt, liels turnīrs un liela iespēja, un mēs tur arī labi spēlējām. Top 8, finiš. Un plus arī tās meitenes, Vanesa, Sila, nu tās jāsaka atklāt arī Ieva, nu tās ir manējās, nu tā laikam jāsaka, un nav daudz bijis dzīvē, kad spēlētājs, ka mēs jūtam viens otru, un es domāju, ka mēs to labi pierādam katru dienu, un es esmu ārkārtīgi laimīgs nākt uz darbu, es domāju, ka tā ir viena no svarīgākajām lietām. Jā, nu man ir tāds aizdoms, ka arī Latvijas-Igaunijas līgas, vismaz Latvijas klubos notiks šajā vasarā tomēr kādas treneru maiņas. Tas ir bez nekādas iepriekšējās informācijas, man vienkārši ir tāda sajūta, ka tas varētu beidzot notikt, jo pagājušo gadu nekas nemainījās. Jā, nu skatīsimies, kā attīstās notikumi, bet ja nu jums ir kāds padomā kādu rotāciju vai kāds jauns treners kādai komandai padalieties komentāros zem šī video ar savām versijām. Mēs tūlīt turpināsim ar šī brīža aktualitātēm Latvijas-Igaunijas līgā. K
kad jūs skatāties šo raidījumu, ir noskaidroti visi Latvijas-Igaunijas līgas pusfinālisti. Sērijā līdz divām uzvarām tikai vienā sērijā bija vajadzīgas visas trīs spēles starp Ventspili un Tartu. Nu, mēs ierakstam tajā brīdī, kad nav vēl izšķirta šī sērija, tieši tajā dienā, kad notiks šī spēle, tāpēc varbūt mazliet parunāsim tā īsāk par šo sēriju sākumā. Mārtiņa, nu jā, mēs esam tādā neapskaužamā situācijā, jo jebkas, ko mēs teiksim, pēc tam varēs teikt, vai mēs esam ļoti gudri basketbolā, vai nu neko nesaprotam. Kāda tev šķiet šī Ventspils sezona kopumā, vai teiksim tā, tas sērijas iznākums par Tartu ir izšķiroši tam, lai vērtētu, kāda ir bijusi Ventspils sezona? Noteikti, tam ir jāpiekrīt, jo jebkuras izslēgšanas spēles pasaka par to, kāda tev sezona bijusi kopumā, un īsti neviens neatcerēsies, jo tu līdz jauniem gadam esi paveicis 28-0 un pēc tam zaudējis ceturtajā finālā, tas nevienam īsti neinteresēs. Sezonas sākumā Ventspils kaut kur nevarēja atrast savu spēli, cik es atceros, kopumā es diezgan daudz pasakoju šim basketbolam līdzi, bet tad pamazām komanda, manprāt, šo 4 gadu laikā ir izveidojis savu rokrakstu, tāds ātras basketbols, un es nezinu, kāds ir atalgojums viespēlētājiem, kādas ir proporcijas, bet šķiet, ka Ventspils jau kuro gadu ir trāpjuši ar leģionāriem. Man tā vismaz no malas izskatās, gan Elamins, gan arī Francis ir spēlētāji, kas iederās šajā zīmējumā, nu skaidrs, ka... Jā, pildies pārtraukšu, arī Vasiļevičs tomēr ir atvēries beidzot, jā, uz sezonas otro pusi, ja sezonas pirmajā pusē viņam grūtāk gāja, tad... Pavisam noteikti, bet tas kopējais, kas man vispār simpatizē Ventspils komandai, kad viņi gadu no gada patur galvenos vijoles, galvenos spēlētājus un pielas klāt kaut kādās attiecīgās pozīcijās, tas vienmēr ir bijis veiksmes faktors, tā kā skaidrs, ka Ventspils tādā... Rokraks ir ātras basketbols, un ja viņiem izdodās pretiniekiem kaut cik nedaudz viņus piebremzēt vai kaut kur sākt veidot kaut kādas taktiskās viltības ar zonas aizsardzībā, nu tad tur rodās grūtības, bet ja viņiem izdodās savā laukumā ir īpaši uzspiest, nu manuprāt, tur šī komanda ir spējīga uz 120 punktiem spēlē, nu tāds sajūta ir rodās, tā kā man liekas trešo gadu vai otro gadu pēc kārtas startu. Otro gadu, jā. Un atkal ir izšķirošā spēle šoreiz gan šķiet savā laukumā. Tieši tā. Tā kā, ja izdosies veiksmīgi iesākt, tad es domāju, ka visam jābūt kārtībā, un to es arī viņam novēlu. Jā, vēl par sastāvu tās interesants fakts, ka Ventspilnieki ir vismazāk spēlētājs izmantojuši visu sezonas laikā no visas līgas, arī Igaunijas klubiem tikai 12 spēlētāji izgājuši laukumā šajā sezonā Ventspilī. Nu, salīdzinājumam Rīgas Zeļiem ir vairāk 24, ieskaitot Aleksandru Samoilovu, bet nu, jebkurā gadījumā divreiz vairāk spēlētāji Ventspilnieki ir tomēr visu sezonas laikā noturējušies ar 12 spēlētājiem, kas tādā, man liekas, mūsdienu basketbolā arvien retāk notiek. Es zinu vienu komandu, kur ir 11. Ok. es nojaušu, par kuru komandu runā. Un, bet šķiet, ka Valters Revers vēl nav spēlējis. Ja, kas nu, arī... Nespēlēs arī šajā sezonā. Jā. Kas arī ir tāds interesants. Bet tad nebūtu Francis, nu tā, jūs skatās, jo viņu paņēma kā aizvietotāju. Ok. Es ne tik detalizēti es nezināju, bet tas arī, manprāt, ir ļoti labi, ka komanda uzticās spēlētājiem, kuriem ir izvēlējušies. Es vienmēr arī gan sev, gan vadībā es teicu, nu, ka ja tu atlaidi spēlētāju pēc mēneša, tas nozīmē, ka kaut kas nav izdarīts pareizi. Nu, tā vienkārši nevar būt. Nu, ir, protams, gadiem, ja tev ir jāpiesaista rukijas, kur tu riskē. Es pilnīgi piekrītu, ka tu nezini, kāds atbrauks, bet ja es ņem centra spēlētāju vai saspēles vadītāju kā spēlētāju, kurš ir bijis Eiropā un uz kur tu liec lielu akcentu pēc mēneša atlaidi, nu, manuprāt, tas nav īsti pareizies risinājums. Nu, šķiet, VF-am šādi gadījās pašā sezonas sākumā, Aaron Jones kā centru viņi parakstīja pašā sākumā, viņš mums viens spēle tikai nospēlēja vai divas šķiet, jā, šķiet, ka viņi arī tur nedaudz riskēja un paļāvās uz to, kāds būs Aaron Jones Treviso komandā, kad viņš spēlēja un iznīcināja būtībā VF komandu, bet atbrauca. Mēs man šķiet kopā lidojām uz Poliju viņiem, nu, izskatījās, ka puisis vasarā nav iznācis no mājām, tiešām ar, nu, visu cieņu visiem, bet, nu, tas neizskatījās pēc profesionāla basketbolista, un, jā, nu, tas noteikti nebija tas, ko viņi gribēja. Par Tartu vēl runājot, nu, tur arī ir šajā sezonā ambīcijas. Pirmkārt, pagājušo gadu treners Mazurs aizveda līdz bronzai, kas, protams, uzlika kādu latiņu. Otrkārt, tur ir pietiekami labs budžets un Eiropas kultūras galvaspilsēta šogad ir piesaistīts arī treners Vētri, vairāk latviešu. Tartu, tev
ir spēlējis tādu simpātisku basketbolu, jo stipri atšķirīgi tomēr stilistiski viņi spēlē lēnāk, tā pozicionālāk, caur, ļoti daudz caur vienu spēlētāju, Mārtu Rozentālu. Tarto, šeit, kad es jau strādāju Jūrmalā vēl, tas bija pirms vairāk kā 4 gadiem, jo tad tur klīda runas par šo 2024. Gadu, kad viņi grib gāst Kalebu, ka viņi grib piesaistīt šos līdzekļus no skatītājiem un tādā veidā veidot budžetu, un tad jau tur viss gāja uz to pusi, un cik es dzirdēju, tad Tartu ir top organizācija Igaunijā, arī īstenībā pat priekšā Kalev komandai, un tas, ka komanda var sezonas beigās vēl piesaistīt spēlētājs, tas arliecina, ka ar budžeta aprisēm visi kārtībā, un ka tas ir plānveidīgs darbs, bet Tartu basketbolu esmu redzējis šogad, Nu, būtībā tu var spēlēt, kā tu gribi galvenais rezultāts. Nu, šeit, ka arī šajā jaunizveidotajā līgā viņi arī aizspēlēs līdz ceturtdaļu finālam. Un ar to resursu, kas viņiem ir, es domāju, ka viņi arī spēlē pietiekam tādu modernu basketbolu. Bet šeit, ka arī Gundars Vētra nedaudz ir pamainījis. Pašā sezonas sākumā viņi spēlē ārkārtīgi lēni, daudz kombinēja, bet šobrīd viņi spēlē mazāk kombinācijas, un arī tas basketbols šeit ir palicis simpātiskāks un arī vairāk uzvars viņi izcīnīja. Mm. Tas ir tāds mans subjektīvais viedoklis no malas. Lai nu kur no komandām tur stāsies pretī, viņiem tieši pret Kalev Kramo būs jāspēlē savus pusfināls. Kurai no komandām, tavuprāt, ir nu, lielāks izredzes pacīnīties ar regulārā turnīra uzvarētājiem? Nu šķiet, ka šīs komandas ir diezgan vienādas, gan pēc tāda sastāva dziļuma un pēc kopējā visa, ja mēs tā paskatāmies. Nu, jo jā, Kalevs savā ceturtajā finālā ar 2-0 apspēlē Pērnav, arī nebija varbūt tās pašas vieglākās spēles. Nē, bet Kalev arī tāds rokraks un tas kopējais zīmējums īsti tā neesmu saprastas galam, jo nav tā, ka viņiem ir tur liels superzvaigants vai ārkārtīgi zvaigžnotas sastāvs, bet spēlēt, nezinu, 4 mēnešus vai 5 bez zaudējumiem. Tas, ar zaudējumiem sastāvā. Tas ar zaudējumiem apiem... sastāvā, nu būtiskiem zaudējumiem. Jā. Kirves, manuprāt, viens tur no svarīgākajiem spēlētājiem. Tas pats Jānis Bērziņš īsti pēc pievienošanās jau izkrīt no ierindas. Un tā kā viņi spēlē, nu vienīgais tas pus... Hugo Toms, es atvainojos, taču arī pašā sezonas sākumā lieliski sāk. Un tad Lai, es kā pret VF arī šie tā trauma bija, skatījos to spēli izbraukumā. Jā. Varētu mazajā Kalev zālē. Un, nu, viena lieta, kas viņiem ir raksturīga, tas gan, ka viņi ir ļoti lieli. Viņi ir tiešām, es biju arēnā arī uz spēli, viņi visās pozīcijās ir pietiekami gari, lieli. Tas, mūsdien basketbolā tas ir ārkārtīgi liela priekšrocība. Tu esam dzirdējis par treneru Ranulu, ka tā ir tā viņa sastāv veidošanas filozofija, ka ļoti fiziskus čaļus saicināt tādus, kas ir savā ziņā līdzīga stila spēlētāji un arī fiziski tādi, kuri var maksimāli tur mainīties, maiņu aizsardzību spēlēt un cīnīties, teiksim tā. Nu jā, tas es domāju, ka viņi, kas neskatījies statistiku, bet iespējams, ka viņi pašā augstgalā cīņā pēc atlikušajām bumbām, kas jau liecina par to, ka komandai ir identitāte un tu kontrolē aizsardzību no uzbrukuma un ja tu spēji mainīties visās pozīcijās, tu nosit to ritmu jebkurai komandai un Tas noteikti padara šo komandu tā, kāpēc viņi arī ir pirmajā vietā. Jā, nu, ja mēs skatāmies regulāro sezonu, tad Kalevam mazliet... Kalevs uzvarēja visas 4 spēles, gan 2 pret Ventspili, gan 2 pret Tartu. Nu, Ventspili gāja grūtāk, tur bija minus 22 un minus 21. Pret Tartu bija mazliet tuvāk šī spēles. Pirmajā sezonas spēlē vēl 3,5 tūkstoši atnāca uz arēnu, un tur bija minus 3 tikai Tartu. Bet nu labi, skatīsimies, kā arī iznāsies šis pusfināls. Noskaidrosim arī, pret ko jāspēlē. Jūs jau zināt, pret ko jāspēlē. Mēs tagad pēc pavisam īsta brītiņa ievelkam elpu un turpinam ar pāriem ceturtajiem fināliem. Prometei tika galā ar ogri divās spēlēs, mājās plus 15 viesos sīvāka cīņa un beigās plus 8. Mārtiņ, ogre regulārajā sezonā bija viena no tām retajām komandām, kas uzvarēja Prometei. Bija ogrēniešiem iespējas pagarināt šo sēriju? Noteikti, ka bija un arī rezultāts blīvums man šeit to parāda. Tas, kad arī tu vari sērijas gaitā cīnīties, bet ogre arī sezonas sākumā īsti tā nesapratos komandas komplektāciju kopējo, it kā labi spēlētā interesants saspēles vadītājs, laikam nevarēja atrast kopsaucēju, tad paņem no Rīgas zeļiem to saspēles vadītāju, tad vienbrīd vispār Misters bija saspēles veidotājs, tā kā nu, zin, kā es arī savu... Medis arī kādu laiku Jā, daudz nu, spēlē. Viņi var kaut kādos brīžos piesekt, bet viņi nevar būt pamats saspēles vadītāju un līdz ar to
kaut kur viņi meklēja to savu spēli. Un es arī saku, nu, ka tomēr ir jāveido tā identitāte visu sezonas garumā un jācenšas tas viss. Un varbūt kaut kur šie pāris punkti arī pietrūk šajā sērijā, ka pietrūk. Bet, nu, tur, lai uzvarētu Prometeju, skaidrs, tev jāspēlē perfekts basketbols. Nu, tur nav jautājumu, ja nāk kādā kondīcijā Prometeju. Ja nāk, cik viņi atbrauc un cik viņiem ir traumēti, vienīgajai komandai pasaulē, kur ir traumēti spēlētāji, tad nu, tā ir spēcīga komanda un tā ir jaudīga komanda, līdz ar to tev ir jābūt gatavam uz 40 minūšu basketbolu. Mm. Nu jā, tu pieminēji Misteru. Šķiet, tajā otrajā spēlē ir nedaudz pietrūk gan Mistera, gan tā paša nesenā komandas papildinājuma Erik Deja pienesums tīri punktos. Varbūt Dejs tur nu, ir diskutabls dažādās, nu, teiksim, viņa lēmumi nevienmēr ir labākie, bet pirmajā spēlē viņš tomēr bija rezultīvāks un Misters arī stipri rezultīvāks. 17 punktu otrajā spēlē viņam viens no sešiem no spēles tikai. Varētu droši vien domāt, ka Prometeju tad arī pievērst lielāku uzmanību. Nē, es domāju, tas ir tas jāatgriežas pie tā, ko es stāstīju. Nu, pirmās 3-4 mēneši ir mēneši, kurās tu nu, dari tik daudz, tīpaši šo saspēles vadītāju, nu, būtībā arī no savas pieredzes šogad. Nu, es tik daudz video, tik daudz individuālās sarunas, cik man bija saspēles vadītāji pirmajās 3 mēnešus, tu veido identitāti, tu veido to komandu tieši caur viņu, un es domāju, ka tas arī pietrūk. Nu, un tu nevar likt spēlētāju, kurš tev ir labākais nu, punktu guvējs, visi cieni tur pāriem, bet šķiet, ka Misters ir objektīvi labākais punktu guvējs, tāds spēlētājs, kurš arī ir izcienījis Igaunijas titulu galā bijis MVP, un tu nevar likt viņu saspēles vadītāju. Nu, viņš, protams, teiks, ka viņš spēlēs, bet beigās viņš zaudēs savu produktivitāti. Es zinu arī pret Ivas Pulveres pieredzes, un viņš vienkārši zaudē to. Viņš nogurst, driblējot pāri laukumu, viņš nav vairs tik efektīvs savos izskrējienos. Tā ir lieta, kas ietekmē šo visu rezultivitāti. Jā, nu, Kristaps Dārgais savukārt tavā vadībā savulaik no lieliska dunkera punktu guvējuma bumbu vācēja kļuva arī par lielisku piespēlētāju, jeb atklāja to savu piespēlētāju talantu. Šajā sezonā viņam galā arī triple-double vienā spēlē, bet šajā otrajā spēlē par Prometeju arī rezultīvākais sniegums sezonā, arī efektīvākā spēle, 19 punkti. Viņš tavuprāt ir tā kā uzņēmis to savu top formu pirms Latvijas līgas play-off? Jā, toreiz īstenībā, kad es arī komplektēju komandu, es teicu toreiz vēl Ivo Zolniem, ka Dārgais ir mans saspēles vadītājs. Viņš tā kā skatījās uz manību un domāja, ko es ar to tā kā domāju. Es saku, nu, manuprāt, ka viņa jauda un viņa tāda agresivitāte var iedot daudz mums un radīt situācijas pārējiem spēlētājiem. Manuprāt, mums tas diezgan veiksmīgi izdevās. Es arī centos Kristupam iestāstīt, ka viņa caurgājiens ir labākais līgā. Tev vienkārši ir jāatrod, kā piespēlēt partneriem. Un, manuprāt, mums tas veiksmīgi izdevās līdz pārauku krustiņskās sais Kristaps. Bet man patīk, kā viņš spēlē un kā viņš izskatās. Un vēl viens lielisks piemērs, kā tādu darbu nežēlīgu, lai arī varbūt viņam tas metiens nav tas labākais, bet viņš atradis savu pozīciju un man izskatās moderns basketbols, kad viņš sāka driblu, ka viņš ātrumā iet pāri, gribētos vēl vairāk, lai viņš to dara. Nu, man Barons laikā viņš to darīja ļoti daudz, nu, protams, viņš arī bija jaunāks nedaudz, bet man ļoti simpatizē, ka ceturtais numurs var šādi radīt situācijas. Jā, nu, tīri mēs pēc cipariem vadāmies, tad statistika viņam ir nedaudz zemāk nekā iepriekšējās sezonās, bet nu, tas pienesums un tā ietekme uz visu komandu laikam jau joprojām ir tādā pašā līmenī kā visus iepriekšējos gadus. Nu, jā, milzīgi, pavisam noteikti, un varbūt šogad viņi cik es esmu redzējis daudz izmanto, ka viņam liek šo aizsegu ātrajā pārējā, bet es centos parādīt to, ka viņam nevajag aizsegu, ka viņam vienkārši viens pret viens jāspēlē, kā savilksies tā jāmet ārā ātrumā, jo nu, ātrumā neviens viņu nevar apturēt. Un vēl viena lieta, ko mēs, man šķiet, vienu no pirmajiem darījām pirms vairāk kā 6 gadiem, spēlējām 4-5 pick and roll. Tas arī bija tāds nestandarta gājiens, manuprāt. Daudzi, tobrīd. Tobrīd, jā, neviens nesaprata, kas notiek. Jā. Dārgais spēlē pick and roll ar Denis Kristīnin un viņš ātrumā iet garām, nu, tas ir bīstami, tas nav vienkārši noslēgt, ja viņš ir ātrs un tad nevar neiet pa apakšu neko izdomāt un tas mums deva labas rezultātas tajā sezonā. Jā, jā, jā. Un vēl tās pārējās, kur viņam mazais pieliek bloku, tad viņš samainās pret Nu jā, tās vēl tik sarežģītas situācijas. Mums vēl bija, cik es atceros, bija saņēma handoff un flare bloks uz Davgē kaut kur stūrī, kur viņš varēja mest uz stūru metējam, tā kā novērsām uzmanību no tā, lai
var palīdzēt, un viņam bija daudz vairāk iespējas pašam radīt situācijas. Jā, tu tā atceros, interesanti basīts bija. Nu labi, Prometeja Ogre turpinās gatavoties Latvijas līgas play-offam, bet Prometeja spēlēs Latvijas-Igaunijas līgas pusfinālā pret VF-u, jo VF-s divās spēlēs tika galā ar Rīgas Zeļiem. Nu, kauja par Rīgu, jeb tāds topošais Rīgas derbijs, VF-ieši izcīnīja uzvaru, tātad pirmajā spēlē plus 15, otrajā plus 7. Tu kā basketbola arī fans un entuziasts sagaidīji no šīs sērijas to, ko tu vēlējies sagaidīt? Nu, vispirms ir jāsāk ar to, ka jebkurš cilvēks, privāts cilvēks manā laikā tas bija zonē un arī šķiet, ka Edgars Jaunups arī ir investējis liels līdzekļus basketbolam un arī Edgars Buži šobrīd un cepurnost. Tas ir cepurnost un visi tie, kas tur kaut ko izsakās vai kaut ko dara, atveriet savu klubu un tad sāciet runāt. Uztaisiet kaut vienu klubu vai vienkārši izveidojiet tādu kopienu, var teikt, ka ir pareizi vai nepareizi, bet tas viss ir iespaidīgi un tas, kā Zeļi ir ienākuši līgā, nu visas komandas ir sapurinājušās un visām komandām ir jādomā par savu spēli, par to, ka ierodās vīra Roza un man ir liels prieks, ka jauna komanda šajos laikos man šit neiespējami pats personīgi arī. Uz to visu skatījos, nu, kā tas izskatīsies, bet cepurnost Edgaram un visai tai komūnai, kas tur ir ap to, jo nu, basketbols tikai iegūst gan spēlētāji, gan līdzjūtēji un visu kopā, tā kā man ir ārkārtīgi liels prieks to visu redzēt un arī VF ir sapurinājies, arī visas pārējās komandas sāk domāt par savu spēli, par to, kā līdzjūtējs piesaistīt un visu, tā kā tas ir izcils projekts. Es novēlu vienīgais viņiem ilgspējību. Nu jā, Klau, bet ja par šo sēriju, nu abas komandas spēlēja ne labākajos sastāvos īspirms sērijas, būtībā iepriekšējā dienā pirms pirmās spēles Osbornas izkrita Zeļiem, viens no komandas līderiem, protams, Dairis izkrita VF-am, salaužot roku arī vienā no pēdējām regulārās sezonas spēlēm, arī Roberts Bērziņš joprojām nespēlēja. Kā tev šķiet, ja būtu... Nu, un Dārds Vīksne atgriezās pēc ilgstošām veselības problēmām. Ja Vīksne būtu top formā un Osborns būtu ierindā, tad tā sērija varēja izvērsties varbūt citādāk? Tad Toms Skuja neiemēs 32 punktus nekādā variantā. Okay. Līdz ar to es personīgi uzskatu, ka nu, es esmu daudz redzējis. Man šķiet, ka viņi spēlē labāk. Man izskatījās, ka viņi spēlē labāk vismaz otro spēli. Pirmo spēli es tik daudz neredzēju. Nu, skaidrs, ka vajadzīgs laiks, lai adaptētos, kad tev izkrīt spēlētājs, kurš... Bet uzbrukums bija plustošāks, man izskatījās tāds brīvāks, jo nu, pēdējos mēnešus, jāsaka, objektīvi Zeļi nebija spēlējuši labi, tur bija liels grūtības un viss izskatījās. Liels sastāvu mainība gal galā. Arī tas, bet viss izskatījās tāds smagnēji pret Tartu spēli, arī Daugavas Sportnovali ir uzvarēja pret Liepāju, arī viss izskatījās tā smagnē, grūti nāca, tādas sarežģītas, jo nu, tik liels uzsvars uz Osbornu man šeit bija, ka tas pārāk sasaistīja pārējos tagad. Es nezinu, nu, man izskatījās ļoti tāds brīvs basketbols, ļoti tāds interesants basketbols, ātrāks basketbols ar tādām daudzām pārējām. Nu, man šķiet, ka tas iedeva viņiem vajadzīgo efektu. Man tā vismaz no malas, bet es neesmu treners viņu, bet tāds skatītājs, kas kaut ko basketbolā nedaudz saprot. Un man patika, piemēram, ļoti patika otrā spēle, kā viņi izskatījās. Un es laikam teiku, ka tas ir lielāks iegūms Latvijas basketbolam. Klau, bet ja par treneriem runājam, treners un Braško šajā sērijā izvēlējās tad lielāku lomu atvēlēt Jordanam Hunteram, jaunajam austrāliešu centram, kas nesam pievienojies Zeļiem, nevis Mārtiņa Meijeram. Hunters nospēlēja 30 minūtēm abās spēlēs, nu Mārtiņam kopā pa abām spēlēm tur bija mazāk kā 15 minūtes. Kāpēc tā tavuprāt? Nu, atkal par to vēlo pievienošanos, kaut gan Hunters arī pievienojās, bet nu, vispār kopumā nu, skaidrs, ka tev ir jāskatās, kāds tev ir tas stils un kā komanda ir spēlējis. Un, laikam, Hunters tomēr ir daudz līdzīgāk Zigmāram Raimonē nekā Mārtiņš Meijers. Un, ja tev ir jāveido situācijas Meijeram, nu, tur atkal ir jāveido situācijas, kur ir situācijas uz groza apakšu, kur ir kāds agresīvs sils pret garo spēlētāju, un tur ir atkal jāmāk iedot piespēli. Nu, tas nav tik vienkārši, es atceros, ka Kauņš Žalgirī, kad Šarūns Jasikevičs atnāca, mēs pusgadu mācījāmies piespēlēt gariem spēlētājiem. Nu, pusgadu, nu, visu cieņu Zeļu komandas spēlētājiem, bet
Nu, droši vien, ka viņi ir nedaudz zemāka līmeņa spēlētāji, un tas nav nemaz tik vienkārši pārbūvēt pēkšņi, ka tu esi ātrijā pārējā metis pa grozu. Tagad tev ir jāskatās garais spēlētājs katru reizi. Nu, es domāju, ka play-off nav tā vieta, kur eksperimentēt un radīt šādas situācijas, bet es domāju, ka tagad viņiem būs nedēļa vairāk patrenēties. Es nezinu, Mārtiņ, vai ir kondīcija, kādā viņš ir, bet nu, es domāju, ka viņu var izmantot ļoti jaudīgi, vienalga kādā kondīcijā. Viņš tomēr ir izlases centra spēlētājs bijušais un nu, viņš soda laukumā ir ļoti bīstams. Viņam ceturtdaļa fināls Latvijas līgā pret Valmieru, kur arī ir tādi varbūt lielāki, nu tad masīvāki centri, varbūt arī tas ir faktors. Bet es domāju, ka tas ir treniņa jautājums. Es nezinu, cik treniņi bijuši līdz šim un to nevar tā vienkārši spēļu ritmā izmainīt. Tas ir kaut kādas akcents jāliek un pie tā ir jāpiestrādā, līdz ar to šķiet vairāk kā nedēļa viņiem būs laiks un Nu, tur ir jābūt vienkārši, manuprāt, kā Meijers laukumā, tā ir kombinācijas tikai uz viņu. Viņš spēlē 10 minūtes, kaut vai 10 minūtēs, viņš 10 punktus noteikti var atnest, es tam tiešām ticu. Jā, nu VF-am līmenī bija Džaizeks Lotīs, pirmajā spēlē 16 plus 5, otrajā, nu viņš paspēja 9 plus 4 plus 4 tajās minūtēs līdz guva savainojumu, bet viņš palika šajā sērijā atmiņā arī ar kādu epizodu pirmā mača izskaņā. Kas radīja konfliktu nepilnas divas sekundes līdz beigām, brīdī, kad visi jau gāja atsveicināties, viņš aizgāja līdz apakšā un iemet divus punktus, un tas nepatika, īpaši nepatika Ričardam Vanagam, kurš tā teikt, parādīja neapmierinātību, izlika pleciņu un sākās konflikts, kurš šajā situācijā vainīgs? Nu, es domāju, pilnīgi normāla situācija, tā tomēr ir kauja par Rīgu, un es domāju, ja mēs apgriezt otrā situācijā un Hunters iet iemest, tad droši vien VF komanda arī reaģē tieši tāpat. Es domāju, tas ir kaut kāds pēdējo četru gadu nogrieznī pazaudēts asums. Es tā laikam teiktu, man piemēram ļoti simpatizē. Nu, viena komanda grib uzvarēt, otra grib uzvarēt, nekas jau tur tāds spartabisks nebija. Nu, gal galā tas ir basketbols, tas ir daudz stāstu apakšā, daudz šodien pārgājis. Daudz spēlētāji izirēts Berkolds, daudz jaunie spēlētāji, kur grib sev pierādīt. Nu, man personīgi liekas, ka tā nav jādara. Tā ir nav jāmet, jā? Nav jāmet. Tā ir cieņas izrādīšana. Un es neesmu runājis ar brāli, bet es noteikti viņam pateikšu, ka tu nodod informāciju, ka Eiropā tā nedara. Un es nezinu, šķiet parasta situācija, kas basketbolā ir Nu, nav ierasta, bet varbūt play-offā... Tas nenāk par sliktu. Es nezinu. Normāla situācija tādas. Vienkārši mēs latvieši tādu kultu tautu un domājam, ka tas kaut kas, tas nekas nav. Nu, palielam tur jau nekas nebija. Nu, viens pleciņš un tur apsargi iesaistījās tā, it kā tur, nezinu, Belgrads derbijs bija. Bet es domāju, ka tas piedod vajadzīgo efektu līgai visiem kopā un nu, visu par to runā. Tas, laikam, ir galvenais uzdevums, līgas uzdevums, ka par līgu zinu un... izpārdot Daugavas sportnams nākamajā spēlē. Un man īstenībā prieks, ka arī līgas vadība nepārspīlē ar sodamēriem, lai gan tur iesaistījās arī no tā kā, tajā brīdī vēl turpinājās spēle un iesaistījās cilvēki, kas nebija laukumā, bet nu, beigās 300 eiro sots abām komandām, tā kā salīdzinoši viegli abas komandas tika cauri šai situācijai. Tu jūti, ka šis Zeļu un VF duels kļūst par Rīgas derbiju? Ja, nu skaidrs, ka arī Zeļu marketings piedod asumu visam tam, kas notiek un arī Tur visu sezonas gaitā ir bijuši visādas vārdu apmaiņas un situācijas, bet, kā jau es minēju, mēs varbūt dzīvojam tādā nelielā dezinformācijā. Es domāju, ka jebkur citur tas ir normāli, tas tā ir jābūt. Nu, tas ir, Nē, bet arī jebkur citur ir reakcija, un tas ir forši, tāpēc, ka tas nozīmē, ka nav vienalga. Nu, tieši tā, un tas nozīmē to, ka VF-am ir jāmostās, VF-am visiem pāriem ir jāmostās, un visiem ir jāciena. Tas, ka ienāk līgā komanda, nevis, kura cīnās par kaut kādām 10-11, bet komanda, kas ir... Nu, skaidrs, ka vien brīdi viņi jau tur bija pārspielējuši ar tā informāciju. Šķiet, ka vienreiz Instagramā pašā sezonas sākumā likās, ka mans Instagrams ir rozā. bet pēc tam viņi, manuprāt, ir ļoti adekvāti. Bet tas arī jāspēt viņi pirmo reizi līgā. Un viņi adekvāti ir visu darījuši. Un es kā minēju, tas ir... Nu, mega notikums visiem. Man šķiet, ka ļoti liels izaicinājums šajā vasarā būs Artūram Šenhofam, Zeļu ģenerāla menedžerim, pēc tik veiksmīgas sezonas ar, nu, tomēr sasniegtiem rezultātam, iztērēto naudu, varbūt, nu, kopējais budžets ir liels, bet, nu, tomēr, skatoties, tas sastāvs uz papīra varbūt nebija tik labs, kādu komandu demonstrēja vismaz sezonas pirmajā pusē.
Nu, es jau viņiem arī es teicu, ka tas, ka jūs ienāksiet, jums viss izdosies, jo, nu, jebkurai lietai, ka tu kaut ko jaunu sāc, arī, ja kādu komandu nomaini treneri, vienmēr ir augšupējoši līkni. Tas tā vienkārši ir jaunas emocijas, viss jauns, un visi grib sev pierādīt, bet noturēt to līmeni, tas nav vienkārši. Tas nav vienkārši, un tas ir ārkārtīgi sarežģīti uzvarēt gadu no gada čempionātā vai spēlēt tādu pašu basketbolu un izspiest maksimumu, tas ir mega darbs, mega piepūle un sarežģīts process. Jā, nu noturēt līmeni noteikti vēlas Toms Skuja. Viņš otrajā spēlē pret VFU aizvadīja savu karjeras spēli, 32 punkti, 9 rezultīvs piespēles, 4 bumbas, 6 no 7 trīspunktniekiem un plus 42 efektivitāte. Mārtiņ, tev pārsteidza šāds Toms sniegums? Man bija sanāca strādāt viņu U16 izlasē, un viņš, manuprāt, kļūpa par vienu no labākajiem piespēju dalītājiem visā U16 čempionātā. Tas, ka viņam ar spēles izpratni, ātrumu, viss ir bijis kārtībā. Starp par citu es atvainojos, bet ja mēs iepriekš par dārgā pārējais uzbrukumiem runājām, tad Tomu arī apsurēt, nu, tur ir praktiski šajā līmenī ļoti sarežģīti. Nu, jā, tā to viņš ir pierādījis, un arī kaut kad, kad bija basketbola seminārs februārī, sanāca satikties ar Dāvi Čodaru, un viņš teica, ka Toms ir pamainījis savu attieksmu uz pozitīvo pusi, jo brīžiem pagājušajā gadu un aizpagājušajā gadu viņš emocionāli kļūda brīžos, kur to nevajadzētu darīt, un tagad viņš ir tāds nosvērtāks, skaidrs, ka tagad noturēt šo līmeni tas nebūs vienkārši arī tāpat kā klubam, bet man ir liels prieks par viņa tādu pārliecību, par to, kā viņš izpilda metiens, un tu redzi, ka tā vairs nav tāda minkstināšanās, bet pārliecinošs metiens, un tā ir iespaidīga statistika vienalga, kurā līgā, tā kā cepur nost viņam, un vienīgais, ko es novēlu viņam, neapstāties pie šī sasniegtā un turpināt progresēt. Nu, viņam beidzas līgums ar Zeļiem pēc šīs sezonas. Es domāju, ka tas būs viens no tiem izaicinājumiem Šēnhofam Artūram, ja, noturēt Tomu. Kādu tu redzētu viņa to nākamo soli karjerā? Nu, es redzētu, lai viņš paliek Zeļos un parāda vēl stabilāks sniegumu. Es domāju, ka daudziem, nu, ļoti daudz piemēru mums ir, kas pēc tādām veiksmīgām sezonām kaut kur aizskrien un tad atgriežas atpakaļ un pazaudējuši gadu. Nu, laikam tas veiksmīgākais piemērs jāmin ir Kārls Šiliņš, kurš divus gadus Liepājā nobrieda. Nu, varētu būt līdzīgs Tomas, kurš stāsts, kurš otrajā sezonā dominēja līgā un pateicoties viņam arī komanda izcīnīja bronzas medaļu un aizbrauc jau uz nākamo posmu Vācijā. Tā kā es domāju, ka Tomam ir jāvalk nākamgad komanda aiz sevis un jāizcīna medaļa, un tad viņš ir gatavs braukt nākamā posmā. Nu, viņš ir spēlējis jaunatnes izlasēs arī pasaules U19 čempionātā. Vai mums ir jāpatur prātā viņa vārds arī izlases kontekstā? Ja, pavisam noteikti. Un es domāju, ka tur izlases blociņos, ja tīpaši, ja tu spēlē pret Latvijas izlases trenera asistentu, un uzrāda šādu statistiku, tas ir iespaidīgi plus, ja mēs ņemam vērā arī Zeļu komplektāciju un web komandas scouting, tad Toms, ko ir augšgalā, viņš nav tur apakšgalā, un wow, ko viņš šeit ir izdarījis, viņš ir pašā augšgalā, un viņa apturēšana bija viens no uzdevumiem, ar kuru noteikti netika web galā, tā kā es saku vienīgais, ko es gribu redzēt, ka nav nākamajās 5 spēlēs 32 punkti, bet, nu, protams, ka viņš nevar to līmeni tādu noturēt. Nevienam tas nav izdevies, bet, nu, savu 10 plus 6 viņam ir līdz sezonas beigām jānotur, un tad viņš būs stabil vērtība. Labi, Tomam un Zeļiem, tāpat kā Ogrei, tagad ir priekšā Latvijas basketbola līgas playoffs ceturtdaļa fināls. Zeļi spēlēs pret Valmieru un Ogre spēlēs pret Liepāja. Tur sērijas ritēs līdz 3 uzvarām, bet mēs tagad pēc brītiņa turpinām ar Latvijas-Igaunijas līgas pusfināliem, kur savukārt sērijas būs līdz 2 uzvarām. Par Kalev, Kramo un potenciālo Ventspils vai Tartu duelu mēs tā kā nedaudz ieminējāmies, bet ieraksts brīdē mēs nezinām vēl, pret kuru komandu būs jāspēlē Kalevam. Tāpēc šoreiz lielāka uzmanība tam duelim, kurā ir jau zināmas abas komandas, VF pret Prometeja, regulārā turnīra tabuls secībā runājot Prometeja pret VF, jo Prometeja bija otrie regulārajā sezonā un VF palika trešajā vietā. Nu, šajā sezonā abas komandas uzvaras ir dalījušas uz pusēm, arī zaudētajā spēlē VF'am, lai gan viņi sāka diezgan traģiski to spēli,
bet nu, beigās tāpat izveidoja intrigu. Abām komandām ir savainotie spēlētāji, Prometejam ir izkrits Kalebs Agada, savainojums ir arī Lipovijam, es gan neesmu droši, ka viņš tiešām nespēlēs caur savainojumu, bet nu, jebkurā gadījumā. Vefam savukārt pusfinālā nespēlēs, vismaz izskatās, ka nespēlēs pirmajā spēlē Džaizeks Lotīs, kurš gūs savainojumu pret Zeļiem, Dairs ir ārā un arī Roberts Bērziņš. Mātiņ, cik liels iztrūkums ir Loti un Daira nespēlēšana pirms sērijas pret Prometeju? Nu, milzīgs, tur nevar pat salīdzināt Lipovijas, tur pat nestāv klāt. Un... Bet, nu jā, nu, tas noteikti iespaidos kopējo spēli, jo Lotijam 70% bumbi ir rokās un VF komanda. Pēc izkrišanas no Čempionu līgas, manuprāt, piesaistījuši ārkārtīgi kvalitīvus leģionārus. Lotīs vēl gan spēlēja Čempionu līgā, Pipes un Whittingtons ir vīri, kas manā skatījumā var sagarāt problēmas Prometejam. Pavisam noteikti viņu jauda un viņu viens pret viens spēle un meistarība varētu sagādāt. Un to jau es arī redzēju pēdējā cīņā, kur viņi uzvarēja. Bet, nu, izskatīt... Tajā spēlē, starp citu, tieši Dairis, kurš tagad nespēlēs, pavilks sākumā nedaudz. Viņš to spēles pirmo daļu ļoti labi nospēlēja un Lotīs savukārt beigās 11 punktu pēdējā ceturdaļā un būtībā ļāva noturēt to uzvaru. Nu, jā, no Prometejam tas pats tas, ko mēs minējām sezonas ievadā. Viņi vēlējās ar citiem spēlētājiem nedaudz mazāk budžetu sasniegt to pašu līmeni, bet pēc tam saprat, ka tas neizdosies un vairāk tur spēlētāji rokādas. Un, vairāk spēlētāji atgriezās, bet nu, es saku, ka Prometejs ir ievainojams šajā sezonā. Un, bet tas ir tāpēc, ka mēs redzam regulāros sezonu, tas, kas tur ir bijis, un arī savstarpējās spēles. Cik ir vispār liela nozīme tam, kas ir šīm komandām, kas ir bijis šo komandu starpā regulārajā turnīrā? Nē, es domāju, ka tam nav nekādas nozīmes, vienkārši tas spēles rokraksts. Un, nu, šeit šogad viņiem ir... Daudz mazāk šo metēju no spēles, ja spēlētāji, kas ar labu metienu un VF ļoti dziļi palīdzēja un arī pārējās komandas to ir daudz izmantojušas un viņiem ir sarežģīti gūt punkts, ja viņi spēlē ar tādu sastāvu, tas vairs nav tas Prometejs, kas bija pagājuši gadu, ja arī Stefans nevarēja, bet viņš kaut kādā mistiskā veidā atrada to savu tālmetienu sezonas griezumā, mēs atceramies, tā kā... Jā, viņš ļoti labi met. Pēc tam viņš uzlabojās šo procentu, visi atkāpās no viņa atdeva šo tālmetienu, bet viņš bija ļoti labs. Mm. Bet, nu jā, nu šobrīd VF-am izkrītot Dairim un Lotijam, tas ir, lai arī kā es negribu atzīt, tas ir milzīgs trūkums, jo nāk citi spēlētāji, kuri sezonas griezumā nav spēlējuši un viens ir spēlēt pret kādu citu komandu, bet viens cits ir pret Prometeju. Nu, tas ir liela ķermeņa, un ja tu neesi to darījis sezonas griezumā, tad tas nedaudz ietekmē to kopējo komandas rezultātu. Nu, es atļāvos grafikā minēt četras, manuprāt, tādas atslēgas, kas varētu ļaut VF-am sagādāt pārsteigumu. Pirmais ir droši vien mēģināt noturēt Prometeju zem 80 punktiem visās trīs zaudētajās. Spēlēs viņi guva mazāk par 80, gan pret VF un Ogri, gan pret Kalevu, vispār tikai 65 gūti punkti, nu, pret Tartu 0 gūtie punkti, ja, spēles protokolā. Lai gan vidēji uzbrukumā viņi met 90 punktus, un skaidrs, ka ja viņus spēja ierobežot, tad tas ir, tā varētu būt viena no atslēgām. Nu, vēl, manuprāt, VF-am ļoti vajadzīgs pienesums no rezervistu soliņa. Pirmajā spēlē pret Zeļiem rezervistiem bija 9 punkti, pamat pieciniekam 78, un tā tas ir bijis jau ilgāku laiku. Regulārā sezonas beigās pret Raplu bija 10 pret 80 šie punktu attiecību rezervistiem, un pamat sastāvam pret Ogri 18 un 81, un pret Kalevu zaudējumā rezervisti kopā iemet 4 punktus visu spēles gaitā. Un tagad, ņemot vērā, ka Lotīs ir ārā, es pieļauju, ka Māris Gulbis varētu kļūt par starta sastāvu spēlētāju, kas nozīmē, ka pienesums no soliņa būs jāveido Būmestram, Pinim, Putānam un Butīrinam. Nu, ja paliek šāds piecinieks, vai ne? Nu jā, un trešā lieta, ātri, manuprāt, no tādas taktiskās puses man šķiet, ka VF var nospēlēt kustīgāk. Tas pats tevis pieminētais Whittingtons un var izmantot šīs nevienlīdzīgās maiņas, jo Prometeja kaut kā spītīgi visu sezonas laikā grib spēlēt un tur to savu grib uzspiest savu spēles stilu ar diviem centriem, kas
citreiz pat vienlaiks atrodas laukumā, bet jebkurā gadījumā maina viens otru, būtībā sadalot to spēles laiku, Balvins un Odiasi. Tur es domāju, un arī Kennedys noteikti nav atgūst to kāja ātrumu, tā kā tur arī varētu būt priekšrocības VF tādam vieglākam sastāvam. Gal galā uzvara regulārajā sezonā tika izcīnīta bez Toro, un arī ar šādu tādu vieglo sastāvu pinim arī nespēlējot īpaši lielas minūtes. Tā kā, manuprāt, tur Gulbis un Vitingtons varētu būt jāizmanto arī kā 4 un 5, ja, kas varētu ļaut kustīgāk basketbolu spēlēt par Prometeju. Nu, un pēdējais jāsamazina kļūdu skaits, jo zeļiem, pret zeļiem tās bija daudz. Pirmajā spēlē pat vairāk nekā piespēles, otrajā spēlē arī ļoti līdzīgi, tur savukārt otrādāk vienu piespēlu vairāk nekā kļūdas. Mārtiņ, nu, mana taktiskā bagāža trenera arodā ir banku kausa čempionu līmenī, bet tev ir mazliet lielāka profesionālā basketbolā. Ko tu vēl varētu piemetināt? Kas ir kaut kādas lietas, ko VF var darīt, lai sagādātu intrigu par Prometeju? Nu, manuprāt, pietiekam zolītu izteicies. Tad daudz tādas pamatlietas, neejot detaļās, tās ir būtībā uzskaitītas. Nu, šķiet, ka kaut kas noteikti būs VF-am jādod. Un kaut kur viņi riskēs, un šķiet, ka arī otrajā cīņā kaut kur bija arī zonas aizsardzība parādījās atdodot metienus no spēlētājiem, kuri ilgtermiņā varbūt nevarētu būt efektīvi 2-3 precīzi tāmten, bet 4. Metienā jau klavēls skatīsies un apmēram, kāpēc tu nedomā bumbu. Tā kā tas noteikti ir veids, kā viņiem ir jāspēlē un uzbrukumā, jā, tas tā spēle, kur Vitingtons nevis raujās uz groza apakšu, bet lec uz tāmten līnijas un no āras apspēlē, tā ir ļoti liela pievienotā vērtība viņiem, jo Vitingtons ar driblu atklātā laukumā pret Balvinu vai Odiasi, nu tur nav nekādas. Arī pret Kennedy tur nav nekādi varianti, vienīgais kādai kondīcija un kādas veselības stāvoklis Vitingtonam, to mēs nezinām, bet jā, tas jā, nesen ar izlaidu spēli. Jā, kaut kas tur bija, bet tur nu noteikti izlaikšanas spēlēs ir īpaši pret Prometeju. Viņi būs atpakaļ. Kā Loti aizstāt? Nu, būs vienam spēlētājiem jāspēlē vairāk un jāspēlē labāk vienam no tās pieminētēm. Noteikti tur jāizvēlās. Man šķiet, ka Bumers ar savus minūtes pēdējā mēneša laikā pietiekami efektīvi ir aizvadījis. Un, protams, ka ir kaut kāds kļūds, bet tā kopumā viņš izskatās, manuprāt, pietiekami zolīdi. Nu, viņam arī būs un jādara tas darbs un viņa augums. Un tāda bijība ir vērā ņemams biedrs pret Prometeju. Nu, skaidrs, ka arī Albertam Putanam būs jāspēlē un būs jāiedod. Nu, svarīgi ir, līdzīgi kā Ogrē, būs jānospēlē 40 minūtes labs basketbols bez tādiem kritumiem un bez vieglajiem punktiem ātrijās pārējās, kas ļoti ietekmēs spēles kopējo iznākumu. Ko tu domā par to centru izmantošanu? Toro it kā ir viens no efektīvākiem spēlētājiem, pēc statistikas raugoties vispār nav runas. Visā līgā viens no efektīvākajiem un cīnās lieliski par atlākšajām bumām un uzbrukuma bumām tajā skaitā, bet nu, vienīgā uzvara izcīnīta bez viņa. Un arī Ogra savu uzvaru pret Prometeju izcīnīja, kad Jucik spēlēja tikai 16 minūtes. Bet ņemt malā Toro, kurš ir tik efektīvs tomēr. Nu, nē, es domāju, ka Toro, man šķiet, ka viņš nav tik, kā lai pasaka, nav tik smagnējs. Tik smagnējs, jā, viņš ir tomēr, viņš var arī nospēlēt, nevis raujoties līdz groza apakšai, bet līdz soda līnijai un pēc tam mainīt malu un ātri, veidot vēl vienu aizsaku. Tā kā es domāju, ka tas Toro efekts vai defekts nav tik, tik viennozīmīgs un viņš... Arī viņam jāizšķiet, ka vajadzīgi atpūt, lai viņš būtu gatavs spēlēt, bet es teiktu, ka ar viņu var spēlēt, un man personīgi viņš liekas ļoti universāls centra spēlētājs. Bet Māris un Vitingtons reizē laukumā mēs daudz redzēsim šādu? Ļoti iespējams, un es nezinu, kāds tur bija plus mīnus radītājs viņiem abiem diviem tajā cīņā, bet tur arī viss bija tā, kā VF noteikti bija ieplānojuši izplešu laukumu, un no tālās distances var realizēt metiens, tad tas ir VF komandas ļoti liels tāds pievienotā vērtība un laba spēle, kas izskatās ļoti plūstoši un ļoti daudzveidīgi. Cik spēles būs šajā sērijā? Trīs spēlēm jābūt, visu to gaida, un ja VF-am izdosies kaut vienu uzvaru izcīnīt, tad tas padarīs šo visu interesantāku. Nu, es atgādināšu, ka pagājušo gadu Vīmsī nebija tālu no tā, lai izslēgt Prometeju un vispār Prometeju neiekļūt pat Final Fourā. Toreiz
toreiz 2-1 sērijā, un Ronaldam Zaķim vēl bija pēdējā metiena iespēja izvilkt uzvaru Vīmsī, tā kā nekas nav neiespējams. Tieši tā, un šogad Prometejs nav rādījuši pareizo attieksmi, manuprāt, pret basketbolu kopumā. Arī viss tas, kā viņi, nu es nezinu, man tas nav pieņemams, kā viņi uzvedās, un kā viņi, es redzēju, viņi arī izsaukšana, laikam, tā bija pirms spēles, kur Latvijas kausa tika prezentēts, nu, ko viņi tur izpilda, nu, manuprāt, puišiem ir nedaudz jāsaprot, ka viņi galā nav mājās, un viņiem ir kaut kādas, nu, jāsaka paldies, ka viņi šeit tiek uzņemti. Un, tā ir, laikam, lielākā atšķirība pret iepriekšo sezonu. Jā, nevarēja, ļoti, pagājušajā sezonā vispār nekādi jautājumi. Visi ļoti mierīgi, ļoti tādi nosvērti, un es neteiktu, ka tāda arogance neizpaudās, un man bija iespējas arī viņiem kopā lidot uz Poliju, uz Franciju, nu tas arī, kā viņi uzvedās, tas, es nezinu, kā ir jāuzvedās, bet man no malas izskatījās, ka tas nav pirmkārt profesionāļi, un galā uz viņiem arī skatās jaunie basketbolisti, un tas viss dod tādu kopējo bildi Latvijas basketbolam, un es negribētu ticēt, ka tas ir pareizais veids. Labi, sekosim līdz mačiem klātienē un arī tiešraidēs, bet mēs tūlīt pat noslēdzam redzījumu. Redzījuma noslēgumā mēs atgriežamies 29. marta pievakarē Olimpiskajā centrā, aptuveni pulkstens 4 vakarā. VF atklājuši sēriju ar uzvaru pret Zeļiem, abu komandu starpā pēc tā lotī izgājiena sāks tāda saķeršanās, neliels konflikts. Ko šajā brīdī dara jaunākais Zeļu papildinājums Jordans Hunters? Viņš izmanto laiku liederīgi, jo tā teikt nav ko vairot negatīvo enerģiju. Hunters paņem bumbu un iet patrenēt sodiņus. Viņš skaidri zina trūkumus savā spēlē un sodiņus. Viņš šajā sezonā vismaz Zeļu rindās ir metis ar 61% precizitāti. Kamēr citi plūcis, tikmēr Jordīs strādā pie sodiņiem. Mārtiņ, kā tev šķiet pareiza rīcība? Vai tomēr vajadzēja iet kopā ar komandu tur pakonfliktēt? Gāju meklēt ķengurs. Es nezinu, neaustāju laikam tāda vienkārši tauta, bet es... Es nezinu, kas viņam galvā darījās, pa visam noteikti viss tā nebija aizdomājies. Bet visu cieņu par tādu mieru saglabāšanu. Jā, tas viņiem ir raksturīgi, bet nu noteikti, ka ja garākais tavs spēlētājs un visticamāk arī spēcīgākais viens no, nu tā vajadzētu būt, jo centra spēlētāji ir tomēr garāk un spēcīgāk dodas. Mēs sodmetiem nevis aizstāvēt, kur Berkolts viens no jaunākajiem tur saņēmis dušu, bet un interesanti pieredze. Vismaz labi, ka viņš laiku izmantoja liederīgi. Nu, tieši tā. Skatīsimies, kā viņam ar sodiņiem veiksies tagad Latvijas līgas play-offā. Novēlam tādu Jordan Hunter mieru un vēsu prātu arī tev Latvijas sieviešu līgas izslēgšanas turnīrā. Novēlu laukumu malā tev, jā? Nākamreiz, kad tu varbūt mazliet gribi sadusmoties, tad varbūt atcerēties šo gājienu, varbūt aiziet uzmest sodiņu kādu. Bet jā, paldies, ka atnāci, lai veic sezonas noslēgumā. Un paldies arī vienam no jums, kas skatījās šo redzījumu. Mēs ar jums tiekamies jau pēc 2 nedēļām. Noteikti piesakojiet PafBet Latviju YouTube kanālam, un tad jau noteikti nepalaidīsiet garām nākamo redzījumu. Vienu no pēdējiem regulārās, nevis regulārās sezonas, bet vispār šīs sezonas PafBet Latvijas Igaunijas līgas redzījumiem, jo tuvojas sezonas noslēgums strauji. Tur mīkšķis par saviem favorītiem, savām favorītu komandām, un tiekamies nākamreiz. Atā. Visu labu.